Iecevnieki stāsta, ka elektrība vakar pazuda neilgi pēc 7 vakarā un atjaunota tika pēc 13 stundām ap 3 naktī. Man ledusskapis un telefona jālādē un kas man vēl? Nu, protams, man ūdeņa tad uzreiz nav, saprotiet? Ja nav elektrības, tad arī ūdens mums nenāk. Šodien elektriķi turpināja darbu. Viņi stāsta, ka, ja iepriekš bija mīnus 20 grādi un tagad plusos, metāli apraso un traucējumi ir neizbēgami. Protams, ja visus gadus tā ir bijis. Iecava nebūtu nav vienīgā vieta, kur saskarās ar elektrības piegādes traucējumiem. Cilvēki ziņo no dažādiem Latvijas novadiem par elektrības zudumiem, un dažviet pat stundām ilgi paliek bez elektrības. Cēsīs raustās elektrība visu vakaru. Un tikko visos Limbežos pazuda elektrība. Gulbenē arī nav elektrības, radiatori vēsi. Elektrība būs teleportējusies uz Vivi vilcieniem. Bauskā elektrība pazuda šodien. Pašvaldībā ziņo, ka tādēļ slēgta pamatskola, otrā vidusskola un divi bērnu dārzi. Slimnīcā tika ieslēgts ģenerators, atsevišķi plānveida pakalpojumi tika pārcelti. Jautājām uzņēmumam sadales tīkls skaidrojumu. Uzņēmumā saka, šī esot izņēmuma reize pie vainas lielais sals un straujā temperatūras kāpšana. Slēgtās transformatora ēkās veidojās kondensācija. Tas pat nav īstenībā katra gada jautājums. Parasti tik strauji tas nenotiek. Bet vai tas ir normāli, ka vairākiem tūkstošiem mājsaimniecību nav elektrības stundām ilgi? Sadales tīkli pauž, ka grūti konstatēt, kur tieši apakšstacijā izveidojies kondensāts. Tiek pārbaudītas visas metāla virsmas. Ir sabojājies kabels, pie kura tieši pieslēgts jau. Tavējās uzskaitas, tad, nu, kamēr šo kabeli nesataisīs, diemžēl neko tur citu nevar izdarīt. Lūdzām komentāru Rīgas Tehniskās universitātes enerģētikas institūtā. Tur norāda, ka visbiežāk šādas problēmas veidojas apakšstacijās, kuras būvētas padomju laikos, gluži kā šī Iecavā. Ķieģeļu vecajās divstāvīgajās apakšstacijās šādās te kompaktajās, nu, arī tas var būt, bet varbūt mazāk. Asociētā profesora skaidro, ka jā, temperatūras maiņa visticamāk ir cēlons daudzos gadījumos. Tas kondensāts pārvēršas ūdenī vai sarmā vai ledū. Tas var veidoties šeit uz kopnēm, nu, tātad tām metāliskajām daļām, kas ir atklāti pieejamas, ir nepieciešams, nu, palielināt šīs rezervēšanas iespējas. Rezervēšanas iespējas nozīmē, ka ja viena apakšstacija pārtrauc darbu, cita spēja elektrības piegādi atjaunot pār 10 minūšu laikā. Kāpēc tas nav noticis, sadales tīkla pauž, ka nevienmēr tas ir iespējams. Uzņēmumā arī piemin, ka katru gadu nodrošinājums tiek uzlabots un statistiski pārāvumu mums ir mazāk nekā Igaunijā un Lietuvā. Uzņēmumā prognozē, ka šonedēļ šādu gadījumu būs arvien mazāk. Dāvids Frenefelds, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.